Re, viss ēters ir te! Alkoholismu daudzi neuzskata par slimību, gan tie, kuri dzer, gan tie, kuri nosoda. Tomēr tā ir slimība, un ja pats cilvēks to neatzīst, ārstēšana nepadodas, tā uzsver speciālisti. Turpinot sabiedrisko mediju pētījumu par alkoholismu postu Latvijā, stāsts par šīs slimības stigmu sabiedrībā un kā to laust. Atklāti par savu alkoholiķu pieredzi spēj runāt Dzintars Kolāts. Turpina Tīna Sidaroviča. Zeme, kur dzer. Atbildīgo un stresaino darbu galvaspilsētā Dzintars Kolāts nomainījis pret rāmu dzīvi Kuivižos, kur viņš apsaimnieko pie jūras randu pļavas. Bijušais Latvijas radio šefs un LTV ziņu dienesta vadītājs, geogrāfs sirdī un aizrautīgs ceļotājs tagad raksta grāmatas un ved turistus pārgājienos gan pa tuvējo apkārtni, gan uz Āfriku. Viņš ir aizņemts un tas ir svarīgi, jo tad ik dienu un ik mirkli nav jāpavada apzinoties, ka esi alkoholiķis. Dzintars saka, tieksme ir kādēji ar dēmonu. Es neesmu nekāds labs ģimenes cilvēks nekad bijis un tā. Un vienīgais, ko es, jo es jūtu, ka tas mani vairs es nevedu dzīvi, es dzēru ārpusē. Nu, ļoti minimāli mājās. Jā, nevar teikt, ka nemaz, bet ļoti minimāli. Tad es vienkārši aizgāju projām, īrēju dzīvoklīt un tur pats ar savu dēmonu. Tā saucamās ampuls. Tad ir visādas pūšļotāju tantiņas. Jā, arī psihoterapija, jā, anonīmi alkoholiķi. Bija vēl dažādas metodas – hipnoze, adatas ausīs, lāzers vēnā. To visu Dzintars izmēģināja teju 30 gadu laikā mēģinot pārtraukt dzeršanu. Ilgāki skaidrības periodi bijuši divreiz, pirmais uz 10 gadiem. Es jau biju direktors radio. Es atceros, es baigi apvainojos uz Rubenu Ojārku, kurš toreiz bija padomas priekšsēdētājs, un viņš ir skaļi visiem dzirdot man uzbrēc, kā tu vienreiz beigsi dzert? No šodienas raugoties, Dzintars uzskata, ka tas bija pareizi pateikt taisnību acīs. Alkoholisma dēļ viņš aizgāja no ziņu dienesta vadītāja amata televīzijā. Televīzijas ziņu dienestā strādāju slikti, jo nu, tad es biju pilnīgi akūtā dzerošā stāvoklī, un es brīdos, kā man tur gadu noturēja, bet nu, ir tā kā ir. Šobrīd vairs nestrādā algotā darbā, ir pašnodarbinātais un godīgi atzīst, ka pēdējo 10 gadu laikā vienreiz tomēr nenoturējās. Tad ir jābūt ļoti godīgam. Kaut kad vienu reizi pirms 2 gadiem es izdzēru 2 pudeles alus. Daudz domās, nu kāds muļķības, ko viņš tur runā, ir nu gadu, par ko televīzijā stāstīt. Protams, var visādi vērtēt, bet tas bija tāds signāls. Problēma nav vispašā atkarībā, bet šajā pārspīlētajā kaunā. Izrunāsies, paliks vieglāk kaut kādā mērā. Atzīt vismaz, ka man ir problēma. Ja tu neatzīsi, tad viss tāpat turpināsies. Žēl tikai, ka nu, dažs arī tā līdz savu mūžu beigām to neaptver. Arī speciālisti norāda, ka tieši slimības neatzīšana, slēpšana, kauns par to ir nopietnas šķērslis, lai rastu risinājumu. Bet tā drīzāk ir paši to cilvēku, paša slimība sastāvdaļa, kad es to problēmu neatzīstu. Ja, tiešām pa īstam, es uzskatu, ka tas tā nav. Nē, man nav problēmas, es varu nedzert, un jūs man tikai te visi piesienaties. Ja. Kauns atzīt savas problēmas nepiemīto tikai alkoholiķiem. Sabiedrībā kopumā, jo sevišķi gados vecākiem cilvēkiem ir bail uzticēties citiem. Mēs tomēr esam nu, noslēgti un mēs baidamies par kādām lietām runāt. Ja? Mēs arī esam druslēt saspringuši, saspīlētās attiecībās. Mēs neuzticamies cilvēkiem. Mums nu, ir tā sajūta, ka mums tur apmānīs vai nodos vai citam pastāstīs. Protams, varbūt nav tas tā kā patīkami, ja kaut kur, nezinu, sociālajos tīklos vai kaut kur kāds uzbrēdz, bet jāpārdzīvo tas īsais rūgtums un jādzīvo tālāk. Nu, ko darīs? Ir bijis tā, kā bijis. Nu, redziet, es to atzinis. Vai ir noticis kaut kas briesmīgs? Tad mums būs jābrieg, te vienkārši. Tīna Sidoroviča, Dzintars Spriņģis, Olafs Perševits, Latvijas televīzija.